Latviešu sapnis man radās tad, kad es studēju Amerikā, un visi prasīja, kas tāda Latvija ir. Es uztaisīju tādu dokumentālo filmu par latviešu izcelšanos un mūsdienām. Un var teikt, ka 98. gadā no tām dažādām detaļām, kas bija sanākot viņām kopā, tas latviešu sapnis izveidojās. Latviešu tēls radās kopā ar koku, tā kā ikonisks tēls, kas var būt gan sieviete, gan vīrietis. Kāda tāda latviešu dvēselīte balta, kas sēž kokā un cauri gadsimtiem iznes to latvieša iekšējo būtību. Latvietim noteikti gribējās dzīvot, viņš sāka sevi iedzīvināt. Sākās, protams, ar mucā sēdēšanu un jūriņā braukšanu, bet tad jau aizgāja gan uz politiku, gan uz sociālām sfērām. Latviešu sapnis sastāv no tādiem 3 pamatu elementiem. Ir koks, ir muca un ir latvietis. Un viņu tajā sasaistē arī tas sapnis veidojās. Latvietis dzīvo līdz laikam. Latviešu sapnis arī dzīvo līdz laikam. Viņš skatās, kas notiek apkārt, uztaisa savu versiju simbolu valodā, kā tas izskatās latviešu sapnim. Ja tas notikums tepatās ir, viņš prasās uzzīmēties. Es vienkārši daru tā, kad latvietis ķirsī, uzzīmē vienkārši latvieti ķirsī. Un tur ir tikai tas, kas tur ir. Tur ir latvietis ķirsī. Tālāk seko tas, ko cilvēki par to domā vai zina. Un tāpēc katrs tas teiciens ir tam līmenim, kurā tas cilvēks ir gatavs ar viņu komunicēt. Ja viņš to nezina, viņam ļoti grūti to saprast. Eitu bekot vai eitu dillēs vai galīgā dēlī vai sviestā, tas vienmēr latviešu sapnī izrādās ļoti labi. Un dēlī aiziet, tas ir īsts dēls, tas nav saplāksnis un kaut kāds finieris. Tā kā latviešu sapnis tā kā vairāk skatās uz to, kā notestēt cilvēku apziņas plašumu un spēju uztvert visu pozitīvi. Latviešu identitātē arī ir ļoti izplūcis jēdziens. Es domāju, ka Latvijas institūcijas joprojām viņu nav atradis. Mēs viņu meklējam katrs, bet ņemot vērā, ka latviešu paliek aizvien mazāk un identitāte mums ir aizvien stiepjamāks jēdziens, ja, kurā brīdī viņi pārtrūks, tā kā asinsrite. To vai šos manus darbus var saprast tikai latvieši? Es domāju, ka lielā mērā jā. Viena no atslēgām, protams, ir latviešu valoda, ka viņa kaut kādā mērā ir jāzina. Bet tas arī būtu aiznesams tādā tēla līmenī tālāk pa latviešiem. Jo, kā jūs redzat, latvieši paliek mazāk, tātad mums sapnis jātais lielāks. Tā izjūta, kā es attēloju to koku un tos cilvēciņus, kas tur sēž, ka tā izjūta nav tikai latviska. Tā iekļaujošā, integratīvā forma, viņa ir drīzāk tā kā pasaules koks ar jebkuru tautu. Tas latvietis man ir tādā sociālā līmenī, lai padarītu to projektu jautru. Latviešu sapnis varbūt ir radies man tāpēc, lai saglabātu vismaz sapņu līmenī to sapni par latviešu tautu, latviešu identitāti.